Sveicināti karavīri! Es sveicu! Brīvi! Teik godsardzes nomaiņu postenī numur 1! Skatēt, visu! Daniels Alekno! Amanda Beker! Daniels Lazdārds! Andrejs Zenis! Ēriks Klimenko! Netopot spēkus, veselību un dzīvību! Sargāt Latvijas valsti un tās neatkarību! Sargāt Latvijas valsti un tās neatkarību! Ministru kungs, karavīri, vecāki, tuvinieki, draugi, visi, kas šeit ir sapulcējušies, vispirms es sveicu jūs, pilntiesības 59 mūsu bruņoto spēku karavīrs ar svinīgā solījuma zvērsta došanu. Es domāju, ka mēs visi varam būt lepni par jums, par jūsu izvēli, teikt paldies par to, ka nenobijāties un pievienojāties Valsts aizsardzības dienestam. Es esmu pievienojušies Valsts aizsardzības dienestam, un dienēsiet Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljonā. Vienībā, kas pilda divas ļoti svarīgas funkcijas. Kaujas uzdevumu nodrošinot bruņoto spēku vadības darbu un esot reizē gan mūsu valsts, gan mūsu bruņoto spēku vizītkārti. Nodrošinot ceremonijas, uzņemot augstus viesus un parādot mūsu bruņoto spēku gatavību un arī kaujas spējas. Es gribu teikt paldies vecākiem un tuviniekiem par to, ka jūs esat izaudzinājuši tādus jauniešus. Es gribu teikt paldies virsniekiem, instruktoriem, kuri jau ir daudz darījuši, lai jūs kļūtu par mūsu bruņoto spēku karavīriem. Lai kā tas būtu jūsu izvēles pēc dienesta beigām, vai profesionālais dienests, vai civilā dzīve, jūs būsiet labi sagatavoti gan mūsu valsts, aizsardzība gan arī savai turpmākajai profesionālajai vai privātajai dzīvei. Tādēļ vēlu jums visiem tiešām pilnvērtīgu, interesantu dienestu un lai jums visiem gods kāpot Latvijai.